Re, viss ēters ir te! Šodien daudzās pasaules valstīs cilvēki, dodoties ikdienas gaitās kājās, vilka dažādas krāsas zeķes. Tā tiek pausta cieņa pilna attieksme pret cilvēkiem, kuriem papildu hromosomas dēļ noteikts Dauna sindroms. Viņiem nereti vajag vairāk laika un mazāk sarešķītas informācijas, taču šis sindroms nekādā gadījumā nepadara viņus par citādiem cilvēkiem. Un tieši to uzsver biedrības Dauna sindroms Latvija aktīvisti. Plašākais skins sižetā. Šodien ir īpaša diena, īpašas zeķes un īpaša sajūta. Velga Polīnska nav Pepija Garzeķe. Dažādas krāsas zeķes viņa uzvilkusi, atzīmējot pasaules Dauna sindroma dienu. Dauna sindroms nav slimība, tas ir ģenētisks stāvoklis. Tas nelīp un to nevar izārstēt. Velgas dēlam ir šis sindroms un visu, ko viņa vēlas, lai pret viņas puiku izturas tāpat kā pret jebkuru citu bērnu. Jāuztver par cilvēkiem vispirms. Nekā īpaši uztvert nevajag, vienkārši, man liekas, tā pirmā reakcija ir novērsties, nezināt, ko darīt, apmulst, varbūt baidīties, uzdot jautājumus, bet man šķiet, ka nav īsti pamata. Ja gribās pieiet parunāties, pieejam parunājamies. Ja gribās iet garām un turpināt veikalā iepirkties, ejam garām un iepērkamies. Latvijā pietiekoši daudz cilvēku Dauna sindroma, un viņi nav pārstāvēti sabiedrībā. Un mēs ar savām aktivitātēm un mūsu biedrība cīnas par to, lai viņus pamanītu, iekļautu sabiedrībā, lai viņi varētu strādāt, mācīties. Tieši tādēļ 21. martā cilvēki aicināti vilkt dažādas krāsas zeķes, kas simbolizē dažādību. Un šogad skolām izstrādāts arī bezmaksas mācību materiāls, kurā skaidrots Dauna sindroms. Un arī jau redzējām, Facebookā redzējām jau pirmās bildītes no klasēm, kas šodien ir publicējušas savas zeķu fotogrāfijas. Esam ļoti priecīgi, ka arī tas materiāls ir kādam noderējis un ka bērni aktīvi iesaistās. Tie ir jauni cilvēki, kuriem aizspriedumi varbūt vēl nav izveidojušies. Un, ja viņi zinās, sapratīs, redzēs, ka viss ir ierasti un jebkurš cilvēks ir līdzvērtīgs citam cilvēkam, tad nu, viņiem tas palīdzēs uztvert kā normu dažādus cilvēkus, arī cilvēks ar Dauna sindromu. Latvijā katru gadu piedzimst ap 10-15 bērnu ar Dauna sindromu. Cilvēki ar Dauna sindromu var mācīties un strādāt, vienīgi tas prasa vairāk laika un pūļu. Aiki Inciņu uz Graudiņš Latvijas televīzija.